improvizētajā studijā ir neviens cits kā Misters Lauris Reiniks. Tu esi pirmais, kur es šeit esmu apsēdinājis, lai iztaujātu par aktuālajiem jaunumiem, un tev tādi ir ļoti daudz. Es zinu, ka tu gatavo nošu grāmatu izdošanai, un es pavadījis visu iepriekšējo nakti pāršķirstot, pārdziedot, izdziedot visus. Rediģējot, jā. Tev būs izlases albums ar labākajām dziesmām un gal galā turnei. Jā, trīs vienā. Trīs vienā, Lauris Reiniks, un kur tad mēs tev varēsim redzēt un no kura datuma sākās turnei? Nu, vispār jāsaka, Gunter, paldies, tā arī daļai bija lielā mērā tava iniciatīva izdot šo grāmatu, un man prieks, ka tev likās, ka šis ir īstais brīdis, un man tas arī bija pagodinoši, ka jūs šo piedāvājumu man izteicāt, un arī satraukts es esmu, ka man būs sava nošu grāmata, jo ļoti bieži cilvēki mūzikas pasniedzēji ir prasījuši, un arī paši cilvēki vai nevar notis dabūt. Un tad beidzot tās notis būs, un labāko dziesmu izlase, beidzot viss būs vienu vietu, nevajadzēs meklēt 18 diskus dažādus, lai atrastu savu mīļāko dziesmu. Un tūre sāksies 14. oktobrī Cēsīs, Burvīgajās Cēsīs, un tad ies līdz pašam decembrim, un kopā mēs būsim 12 pilsētās, un es jau tev no galvas nepateikšu. Nu, tieši kur man jau arī tad ir jāatver. VVV, es zinu, ka Lauris ir viens no retiem māksliniekiem, kurš ļoti rūpējis par savu mājaslapu, un ja jūs vēlaties kaut ko uzzināt par Lauru oficiāli, kā tas ir, nevis vienkārši no viena tanda teica, droši uz laurisreiniks.com, un jūs uzzināsiet visas datumus, vietas. Un, vai manā Instagramā, redzēs, ka iegāju Instagram. Jā, un zem šī videā jūs arī atradīsiet tās vietas, kurās Lauris uzstāsies. Tad... Es jau varu pateikt, Cēsīs, Jelgava, Ventspilī, Rēzeknē, Ādažos, Preiļos, Alūksnē, Valmierā, Madonā, Liepājā, Krustpilī un 17. novembrī Rīgā. Super. Un ejot cauri tam nu, savam mantojumam, kas ir sakrājies, teiksim, nu, atlasot tās 50 dziesmas, patiesībā jau tev ir vairāk krietni, bet 50 dziesmas, kuras... Daži droši vien brīnīs, kur... tik daudz dziesmu. Jā, kuras tu esi rakstījis, nu, tagad ejot cauri un redzot šo te nošrakstu, kāda ir tā sajūta, nu, ka, tā kā, jūties kā komponists? Jā, es tā kā jūties kā dziesmu autors visu laiku, nu, tā komponists. Nu labi, man nelietos, nu jā, tu... Komponists, jā, jo īstenībā, ja man atbrauc kormēsters uz mājām un rediģē manas notas, un es ieraugu pēkšņi kaut kādas kopsakarības, to savu rokrakstu es varu atšifrēt, jo es, piemēram, nezināju, ka man ļoti daudz dziesmas četrās ceturdaļās, kas man neapzināti laikam patīk, ka man ir kaut kādas manas mīļākās akordu secības, kuras es lietoju, ka man... Kāds dūris arī duši vien... Jā, ka ir man mīļākie, jā, mažori, minori, intervāli, kaut kādi. Neteikšu, lai, bet, nu jā, tas ir ļoti interesanti, un tu ieraugi, un tas, ko es atklāju īstenībā, ka mani lielākie hīti un veiksmīgākās dziesmas izskatās nošu rakstā visvienkāršāk. Nu, visvienkāršais ir, patiesībā sakot, ģeniāls, un ja cevišķi popmūzikā liek sarežģīt, patiešām nav nekādas vajadzības, un, bet es arī pateikšu, ka tas ir visgrūtākais. Jā. Jo aiztamborēt, teiksim, līdz nemaņai var diezgan ātri, bet tās vienkāršās, nu, mums jau ir konkrēts piemērs, protams, Raimonds Pauls, kurš, nu, tad, kad viņš raksta, kā saka, vieglajā žanrā, nu, tu pat jau saproti, kā viņa tā dziesma beigs, kā viņa atrisināsies, un tas nemaz nav, nu, tas nav banāli, tas ir gluži otrādi, cilvēks ir spējis radīt visiem ļoti labi saprotamas lietas, tā kā, man vispār Raimonda Paula, es atcerējos uzreiz Raimonda Paula, kad mēs gājām kopā ar Rudolf, aizmirs uzvārdu priekšnu. Rudolfs Bērtiņš nošu redaktors. Jā, kad viņš spēlēja tās dziesmas, atceros, ka Raimonds Pauls teica, ka dziesma ir laba, ja viņa labi skan, arī tikai, ka to spēlē uz klavieriem. Un man sirds nomierinājās, ka man tās dziesmas visas tik labi skan uz klavieriem. Jā. Tā kā gaidiet no oktobra vidu, kad Lauris Reiniks dosies pie jums, turpat, kur viņš arī uzstāsies, būs iegādājums arī tātad nošu materiāls, 50 dziesmu notis, labāko dziesmu albums, un pats Lauris, es ļoti ceru, neatteiks. Būs arī šoviņš. Jā, un es ceru, ka tu neatteiks arī tāds autogrāfs. Nē. Es noteikti pēc koncerta labprāt, un es to bieži daru, tiekos ar klausītājiem un skatītājiem un parakstīšu gan to jauno izlasi, gan grāmatu. Nu, visu, ko jūs vēlēsieties, es parakstīšu. Lauris Reiniks. Es gaidīšu. Un es domāšu par tevi. Es domāšu par tevi un tiekamies ar koncertos. Čau. Es domāšu par tevi.